Svinīgā gaisotnē Madonas novada Cesvainē nu pat atklāts felšerpunkts, kur turpmāk primārās veselības aprūpes pakalpojumi tiks nodrošināti vairāk nekā 700 pacientiem. 2 reizes nedēļā felšerpunktā pieņems ģimenes ārste Baiba Baķe, kuras pamatdarba vieta ir Rankā, savukārt ikdienā ģimenes ārsta palīgs jeb felšerīte. Ārsta jautājums Cesvainē, viņš bija ļoti sāpīgs. Mēs varam daudz ko paciest, vedrainus ceļus, laika apstākļus un politiķu visādus izgājienus, bet, ja tev nav tā primārā, kur griezties, tad ir ļoti grūti. Telpas tika remontētas kā pilnai slodzē ģimenes ārstam, bet, diemžēl, ģimenes ārstus pilnu slodzi neizdevās atrast. Un tad radās mums ar priekšsēdētāju, Cesvainas priekšsēdētāju Vilni Špatu doma par felšerpunktu izveidi, pašvaldības felšerpunktu izveidi. Pie manis kā pie ārsta palīga var griezties pēc palīdzības neatliekamās situācijās. Mēs šeit sniegsim arī manipulācijas, arī citu ģimenes ārstu nozīmētas, vai tur, piemēram, sistēmu likšana, injekcijas, brūču pārsiešanas, apkopšanas, kardiogrammas taisīt, spiedienus izmērīt, cukura līmeni noteikti asinīs. Kā novērojām mēs no RTV, runājot par medicīnu, felšerītes acis mirdz mīlestībā uz savu profesiju. Kopš skolas laika, cik es sevi atceros, vienmēr esmu gribējusi dzīvi saistīt ar medicīnu un skaidri zināju, ka es iešu mācīties uz medicīnu un tieši uz ārsta palīgiem. Kāpēc? Aizraujoši. Palīdzēt cilvēkiem un redzēt rezultātu. Medicīnas gaitas uzsāku Cesvainas slimnīcā, pēc vidusskolas sāku strādāt par sanitāri, tad aizgāju mācīties uz felčeriem uz Rīgu, atgriezos strādāt Cesvainas slimnīcā kā medmāsa. Un tad es pārgāju uz Madonas ātro palīdzību strādāt, un līdztekus strādāju Cesvainas skolā par medmāsiņu, un tagad šeit būšu atgriezusies kā ārstu palīgs Cesvainas pašvaldības felšerpunktā. Felšerpunktā, kur darbs ritē strādājot komandā ar dakteri Baķi, kuras darba pieredze mērāma gadu desmitos. Kā liecina pieejamie dati, dakteri Baiba Baķe ir viena no pirmajiem ģimenes ārstiem valstī, un redzot kritisko situāciju ar kadru piesaisti reģioniem, viņa mudina mainīt ārstu prakses finansēšanas modeli. Laukos ģimenes ārsti trūkst, bet laukos arī paliek iedzīvotāji mazāk. Līdz ar to tās darbības formas varbūt arī tiešām ir jāorganizē mazliet savādāk nekā viens daktars uz vietas, un tad tur arī viņam tā praksa sanāk. Mums to vietu arvien mazāk, kur ir iespēja nodibināt to ārsta praksi ar tādu pilnvērtīgu finansējumu, kad tev ir vajadzīgi tie 1800 pacienti. Es domāju, stipri maz to vietu, kur to var uzreiz nodrošināt. Un, ja mēs gribam, lai jaunie iet uz laukiem, ir mazliet jādomā par finansēšanas principu. Jo nedrīkst tik ļoti atšķirties iespējas jaunam ārstam Rīgā un jaunam ārstam laukos. Diemžēl uz doto brīdi atšķiras, tādēļ arī Cesvainē centieni piesaistīt ārstu ilga vairāku gadu garumā, un patiesībā jautājums aktuāls ir joprojām. Protams, šeit pieraksts ir ļoti liels, jo 3 gadu šeit dakteri arī nebija, un jāmeklē mums vēl kāds dakteris. Lai piesaistītu ārstu, mums pat iegādāt dzīvoklis ļoti skaistā vietā ar ļoti skaistu skatu uz Cesvainas pili. Lūdzu, nāciet, piesakaties un strādājiet pie mums. Es ar mieru būtu arī paņemt un jau rezidentūras laikā sākt piesaistīt tai prakses vietai un ievadīt un apmācīt. Tad es ļoti novēlu, lai atrodas kāds jaunais topošais dakteris, kam interesē šī vieta. Jāpiebilst, ka Madonas novada pašvaldība ēkas telpu atjaunošanu, īstenojot projektu, uzsāka 2023. gada rudenī. Šobrīd, līdztekus felšerpunktu izveidei, ēkā sakārtotas arī koplietošanas telpas, atsevišķi izbūvēts sanmezglus cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, dušas telpas. Jau kādu laiku šeit darbojas optometrijas centrs, kā arī fizioterapeita prakse. Savukārt līdz ar felšerpunktu atklāšanu svinīgi durvis vēr jaunā trenažieru zāle, kuras pārvaldību līdzšinējās biedrības vietā turpmāk īstenos pašvaldība. Viss tas, ko mēs bijām iedomājušies jau kādu krietnu laiku atpakaļ, beidzot ir piepildījies un īstenojies. Mums ir skaistas gaišas telpas, superforši cilvēki, kas tās apmeklē, aptuveni 20-25, kas ir tie cītīgie nācēji. Lielākā daļa trenažieru mums ir mantojumā no iepriekšējās sporta halles, kas tika atjaunoti, sataisīti, un, kā saka, savu otro elpu ir sākuši. Laiks nav ierobežots, nāk katrs savu vēlamā brīvā laikā, katram ir pieeja. Mums arī no Madonas ir, kas brauc šeit uz sporta zāli, labprāt apmeklē.
Tāpēc visi laipni gaidīti. Sandra Zariņa, Andris Milnis, RTV no Cesvainas.